Par Eiro parlamenta vēlēšanām varbūt dažus vārdus. Ja es te netaisos par kādu aģitēt, šodien ir tā klusā piekdiena, bet ko es gribu teikt, ka man liekas, ka ja runājam, kas būtu jādara Eiro parlamenta, tad pirmais Eiro parlamenta struktūra ir pilnīgi nepieņemama, nepareiza un mazās dalībvalsts diskriminējuša, un neatbilst vispār pieņemtajiem principiem valstīm vai valstu apvienībām, kurā ir nu, federāls princips. Ja. Jābūt ir obligāti Eiropas parlamentam divu palātu, kur augstākā palāta ir valstu pārstāvība, kur visām valstīm ir vienāda pārstāvība. Pēc manām domām tas varētu būt pa 10 deputāti no katras valsts, tad ir 28 valstas 280 deputāti, un apakšpalāta būtu proporcionāla pārstāvība. Kāda nosacīta viņa ir tāda, viņa nav īsti proporcionāla, bet apmēram viņa ir tāda. Lūk. Un bez augstākās palātas akcepta, jautājums, kādu balsu skaitu vajag, un cik lielā mērā parlamenta ir šīs veto tiesības, un tas, protams, būtu jāstrādā, nevar pieņemt būtisks jautājums. Ja, un tādā gadījumā katrai dalībvalstī būtu vienāda šī te pārstāvība. Nu, tā ir normāli, nu, tā visiem jābūt ir. Ja? Paskaties Amerikas Savienotās valstīs, tā ir. Ja? Nu, tā kā es domāju, ka tas būtu pirmais un galvenais, kur vajadzīga ir radikāla reforma Eiropas Savienība. Ja? Jo nu, tas nekam nepieņemam. Es nedzirdu, diemžēl, no Latvijas ārlietu ministra vai no Eiropa parlamenta deputātiem vai pat arī no kandidātiem šis jautājums vispār netiek stādīts. Es domāju, ka tas ir pilnīgi nepareizi. Latvija ir pilntiesīga Eiropas Savienības dalībvalsts. Latvijā jābūt veto tiesības parlamenta augšējā palātā. Viss. Ja? Jeb arī, teiksim, zināmam deputātu skaitam. Ja? Bet katrā gadījumā tur Vācija, Latvija vienāds deputāts skaits. Vienāds. Nu, tā ir pareiza pieeja. Nu, ja Eiropa to negrib, nu, tādā gadījumā viņa, tad viņa grib koloniālismu. Ja, kad stiprākais pakļauj vājāko. Nu, šai gadījumā tas būtu skaidra demonstrācija, ka te nav stiprā un vājākā princips. Tas būtu viens. Otrs, es personīgi gribu skaidri pateikt, es neatbalstu Eiropas Savienības paplašināšanos. Es brīnos, ka Latvijas valdība arī tikko šajās dienās ir deklarējusi, ka viņa atbalsta, piemēram, Eiropas Savienība, ka pievienojas Turcija. Es domāju, Turcija absolūti nav gatava pievienoties, un galvenais jau vispār ar Turciju nedrīkstēt notikt nekāda veida sarunas par pievienošanos Eiropas Savienībai. Kāpēc? Turcija ir okupējusi Kipru. Nu kā? Vienus nosoda, otrus atbalsta. Nu, pagaidā, kur tad tā morāla? Turcija ir okupējis Kipru. Viņiem jāaiziet prom no turienes. Un tā var sākt vispār kaut kādas sarunas. Kāpēc tā? Kāpēc tāda attieksme? Es uzskatu, ka tas ir absolūti nepieņem. Un šī divkosīgā pieeja vienādiem vai līdzīgiem faktiem, atkarībā no tā, vai tā ir NATO dalībvalsts vai nav NATO dalībvalsts, mūsējie vai jūsējie, nu tas ir pilnīgi nepaņem. Ja? Nu tad, protams, ja runājam par esošiem deputātiem, nu ko viņi tur lielās, ko viņi ir panākuši, kā mums bija mazākie platība maksājumi par hektāru tā palika, iedomājieties. Latvijā hektārs ir 10 000 kvadrātmetri, pareizi? A izrādās, piņemsim, Dānijā vai Grieķijā, viņš ir 4 reizes lielāks. Jo viņi saņem 3-4 reizes vairāk. Saprot? Un viss šitie izlieks pa slimiem. Ka viņi nesaprot. Ka hektārs ir hektārs. Nu? Un tagad kalnieti, jā, cik viņi daudz izdarīs. Ko viņi ir izdarījusi? Viņi ir nopelnījis sev pensiju. Jā, to viņi ir izdarījis. Nav šaubu, ja? Nu, otras puses atkal, nu, a, ko te viņi varēja izdarīt? 8. Nu, 1%. Nu, ar balsu vairākumu. Pie tam, cik Latvijas pārstāvju tik partiju? Nu, kā normāli no Latvijas? Vismaz būtu visi vienā kaut kādā vienojušies, iegājuši 8. Nu, tad tu to frakciju varētu ietekmēt. Tagad nekā nav. Otrs uzdevums, visiem jāpienojas un jāizstāv Latvijas intereses.
Un nav ko nodarboties ar politiku. Tu galvenais uzdevums ir aizstāvāt Latvijas nacionālās intereses. Viss. Un šai ziņā kāda starpība, no kuras partijas viņi tur ievēlēt un tā tālāk. Viņi, ka viņi ir Briselē, tad mēs visi esam no Latvijas un nav kādas partijas. Partijas visas nost, aizmirstam. Atbraucam mājās, varam tirgoties te, kašķēties, plēsties un meklēt, kuram kāda partijas biedra kārtē. Un kuram nav to mēģināt viņam svinīgi pasniegt. Nu tā, tā kā man liekas, galvenais jau jāmaina domāšana. Un es klausos, sorry, tad, nu tas, nu pabriks, nu mīļais cilvēks. Nu tāds kangars, nu tāds kangars, nu klasika, nu piemineklis jāuzliek. Nu kur kangariem? Kangara kal. Un tu redz, viņam siekalas te, kā viņš grib izpatikt. Viņš dzīvo un redz, ka viņam iedos darbu tai Briselē. Viņš vairāk neko ne. Viņam galvenais viņam tikt prom no Latvijas siltā vietā Briselē, nopelnīt lielu pensiju un gudri runāt un laizīt, atvainojot pēcpusi visiem, visi, kas viņu pagriež tajā Briselē. Nu, nožēlojam, nu, kauns klausīties. Tas pats Rinkevičs, nu nožēlojam. Atkal, arī, nu un tie kangara kvadratā. Un viņi, nu tādi sulaiņi. Un ko man stāsta? Viņi skatās acīs, jā, yes, good. Nu, viss, ja, skatās mutē un kā tik izpatīt. Vāciešiem, amerikāņiem, angļiem, frančiem, nu, a, kad tie sāk savā starpā strīdēties, o, tad ir ziepes. Viedokļa tā nav. Saprot? Nu, tad sēž un gaida trīc, kad tie lielie vienosies, tā ka viņi ierasa, jā, ļoti gudri, ļoti jā, nu kādi jūs tādi, nu goda vārds man tā stāsta, tā viņi uzvedas. Nu. Rinkevičs skrien pa Briseli, sankcijas pret Krieviju, apvēlētiski pret Latviju. Viņš aģitē par to, lai pret Latviju būtu ekonomiskās sankcijas, lai tranzīts, lai dzelzceļš Latvijā tiktu slēgts, lai autotransporta kravu pārdājumi tiktu slēgti, lai pārtīgs rūpniecība faktiski nomirst. Viņš aģitē par to. Nu, vai tad tādu laist uz Briseli vispār? Nu, šausmas. Vienkārši šausmas. Un mēs jau neredzam, kā viņi tur uzvedas. Ja? Man tikai stāsta, kā viņi tur uzvedas. Nu. Un galvenais, brauc uz negatavi pilnīgi. Pilnīgi negatavi. Drēbi nezin, drēbi nesaprot. Argumentu nav. Ja? Pat ja mēģina kaut ko plēst muti, argumentu nav nekādu. Jo jāgatavojas sarunā. A viņi negatavojas pilnīgi nekā. Ņemot vērā to, teiksim, frakciju, Eiropas parlamenta potenciālu frakciju spēku, no kāda, teiksim, tā politiska virziena partijam būtu izdevīgi Latvijai, lai būtu tur pārstāvi, ņemot vērā, ka frakcija nav līdzvērtīgi pēc savas spēkas tur un kaut ko ietekmēt vārdu savu frakciju, nevis 8 deputāti. Nē, protams, nē, nu kā? Jāiet ir to, kura visvairāk, nu, pēc savas ietekmes, kura visietekmīgākā parlamentā un Eiropas komisijā. Nu, viss stāsts. Nu, skaidrs, ka jāiet kopā ar stiprāko. Viss. Tam nav nozīmes. Vai viņi tur ir kristīgie vai nekristīgie, vai viņi ir sociķi, vai viņi bija nesociķi. Tam nekāda nozīme nav. Jāiet ir kopā ar stipro, kas var ietekmēt. Nu, bet, protams, nu, ja tie apsoli, ka viņi ņems pierē, nu, ja neņems pierē, pēc būtības jau savot, tu it kā to mandātu pārdot tai frakcijai. Nu, lielās valsts frakcijai, nu tā. Bet, ja tu viņu tā dari, nu, tad tev vajag pretī kaut ko saņemt. Nu, ne tev, bet valstī, no kuras tu nāc, ja? Nu, tā lieta. Izskatās, ka tās varētu būt sociāldemokrāti, ties tu O, es negribu tagad, es pateikšu sociāldemokrāti, divas pasaka, jā. Es pa sociķiem esmu diezgan skeptisks, jāsaka tā. Kaut gan, jāsaka, ka Vācijas ārlietu ministra pozīcija un aktivitāte nu, Ukrainas jautājumā ir ļoti slavējami. Ja? Nu, Ukraina, Vācija nu, tik tiešām cenšas spēlēt to savu to pozitīvo lomu par Eiropas tādu konsolidāciju un krīzes mazināšanu un praktiski izslēgšanu.